Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības mums šai svētdienai ir doti no Marka evaņģēlija 6. Nodaļas. Tad apustuļi sapulcējās pie Jēzus un pavēstīja viņam visu, ko bija darījuši un mācījuši. Un viņš tiem sacīja: Nāciet savrup nomaļā vietā un mazliet atpūtieties, jo daudzi nāca un gāja tā, ka tiem nebija pat vaika paēst. Un viņu vaivā aizīrās uz kādu nomaļu vietu. Daudzi redzēja viņus aizbraucam un tos pazina, un saskrēja no visiem ciemiem un nonāca galā pirmie. Jēzus izkāpis krastā ieraudzīja lielo ļaužu pūvi, un sirdī iežēlojās par tiem, jo tie bija kā avis, kam nav gana, un viņš tos daudz mācīja. Pārcēlušies tie nonāca Genēseretes zemē un piestāja krastā. Viņiem no vaivas izkāpjot ļaudi stūdaļ viņu pazina un apskrējuši visu apvidu sāka nest slimos nestuvēs uz vietu, kur tie dzirdēja viņu esam. Un kur vien viņš iegāja kādā ciemā vai pilsētā vai laukos, tur tie nevesavos izlika tirgus laukumos un lūdza viņu, vai kaut viņa drēbju malai varētu pieskarties, un kas viņam pieskārās, kļuva veseli. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu žēlstību un lūdzam, ka Tavs vārds, ko dzirdam un saņemam, kas ir mūžīga patiesība, var veidot un celt mūs pretī Tavai valstībai. Amen. Daudzi senie rakstu skaidrotāji uzsver, ka ja gribam saprast Jēzus mācību, mēs nedrīkstam izlaist no acīm to, ko viņš darīja. Mēs nekādā ziņā nedrīkstam aprobežoties tikai ar to, ko viņš teica. Pie tam, tas, ka mums šķiet, ka tas, ko Jēzus darīja, ir daudz neparastāks un dīvaināks nekā tas, ko viņš teica, tā ir ilūzija. Mūsu izpratnei neparasts ir viss, gan viņa teiktais, gan darītais. Aba šīs lietas piedar pie viena veseluma. Un šī nelielā epizode no Marka evaņģēlija runā tieši par to. Jēzus šķiet nenogurstoši darbojās cilvēku labā, lai savā ierobežotajā laikā paspētu izdarīt pēc iespējas vairāk, dzirdinot nemesavos, iežēlojoties par cilvēkiem. Kā var saprast, nodarbināti bija arī Jēzus mācekļi. Taču šodien dzirdētā epizode no Jēzus dzīves aicina mūs nevis vēl vairāk darboties, kalpot tuvākajiem, uzņemties atbildības, bet gan pievērst uzmanību tām stundām, dienām, varbūt pat nedēļām un mēnešiem mūsu dzīvēs, kad dažādu ārēju vai iekšēju iemeslu dēļ mēs esam izšķīrušies vai spiesti būt vieni, vienatnē. Kāds gudrais ir sacījis, ka esot 4 iemeslu, kādēļ cilvēki nevar atrast mieru. Viens no tādiem ir gara dzīve, otrs – slavas kāre, trešais – cilvēks stāvoklis un status, bet ceturtais – tev piederošais īpašums. Citiem vārdiem, pie miera nonākt nav iespējams, ja tu ļauj savu likteni noteikt šiem 4 ārējiem impulsiem, padarot tos par tavas dzīves vadītājiem un noteicējiem. Un tā ir, ka daudz no mums vēlas mieru. Vēlas patiešām beidzot nonākt evaņģēlija vārdiem runājot kādā nomaļā vietā sevī un mazliet atpūsties, taču nespēj to atļauties, nespēj sev to atļaut. Jēzus, neskatoties uz visu, kas viņam būtu jādara, to spēj. Jo viņa dzīve ir līdzsvarā starp darīt un būt, stāvēt un iet, nomodu un miegu, vientulību un kopību, satuvināšanos un attālināšanos, runāšanu un klusēšanu,
došanu un ņemšanu. Līdzsvarā. Viņa dzīvē mēs jūtam šo ritmu un svārstu, kas dzīvi dara lielu un nozīmīgu. Un, iespējams, lielākais posts dzīvē rodas tad, kad mēs mākslīgu un ārēju šo ritmu izjaucam un šo svārstu kaut kur apturam un cenšamies kādā punktā to pieturēt, apstādināt, taču nemanam, ka ar to apturam arī visu dzīvi, tās enerģiju un tās plūsmu. Protams, evaņģēlijā rakstītais šī epizode var radīt jautājumu, nu vai tad ar tik īsu laiku, miera un klusuma pietiek vai atpūstos, iekšēji sakārtotos un iegūt mieru. Taču bieži tieši šī spēja uz mirkli apturēt intensīvu, bet bieži vien haotisku dzīvi, kurā citi nosaka tās darba kārtību, tieši šī spēja uz mirkli to apturēt dod iespēju atkal sajust sev zem kājām. Tie ir tie brīži, kad mēs izjūtam, ka neesam tikai tas, ko saucam par mūsu ego. Ka tas, ko mēs uzskatām par sevi un savu dzīvi, patiesībā izriet no kaut kā daudz fundamentālāk un dzīvāk, taču vienlaicīgi vēl it kā ļoti maza un niecīga. Nu, ja mēs iedomājamies savu ego kā tādu milzīgi, krāšņi un lielu balonu, kas lepni lido pretī kaut kādiem bieži iedomātiem mērķiem, tad šie brīži ir tie, kuros mēs uzdrīkstam pievērsties tai niecīgajai vietai šajā balonā, pa kuru tajā ieplūst tas, kas vispār notur šo balonu gaisā un vispār liek tam kustēties un vispār būt par balonu, nevis saplakuši lupatiņu. Jo bez šī punkta kaut kur lielā balona apakšā dziļumā vispār jau nekas nebūtu. Tur ir tā zeme, tas izejas punkts, tas spēka avots. Un tas ir tas lielais jautājums, kā man, lielajam balonam, apzināties šo punktu, šo vietu manī, tā teikt, vietu, pa kuru manī ieplūst gars un to, kas man šo garu dod. Jo bieži vien balons ir uzpoties pārāk liels, un viņš pat šo punktu jau sen ir aizsedzis. Klīniskais psihologs Kristofers Germers savā grāmatā Nepārmet sev runā par apzinātību ikdienas dzīvē kā tādu neformālu meditācijas praksi, par šiem īsajiem apzinātās apziņas mirkļiem, kas dod sajūtu, ka vienkārši esam, kaut arī šie mirkļi varbūt ir tikai dažu sekundžu gari. Šī praksa nozīmē, ka mēs mērtiecīgi izvēlamies pievērst uzmanību tam, kas notiek taisni šajā brīdī. Tā var būt ieklausīšanās putna dziesmā, ēdiena izgaršošana, zemes sev zem kājām sajušana, pastaigā, rokas satvēriena ievērošana uz automašīnas stūras, savas elpas vai kādas ķermeniskas sajūtas ievērošana. Un šī praksa sastāv no trim elementiem – apstāšanās, novērošanas un atgriešanās. Vispirms mēs apstājamies, proti pārtraucam to, ko daram uz mirkli, uz dažām sekundēm, vai arī piebremzējam to, ko darām. Un uz mirkli novērojam to, kas notiek. Esam līdzvalīgi dzīvē un vienlaicīgi tās novērotāji. It kā mēs būtu atkāpušies mazliet nomaļus savrup no dzīves. Nu, it kā apstājušies uz mirkli ātrgaidu šosejas malā, joprojām atrodoties uz tās un tomēr vienlaikus izkāpuši no šīs plūsmas uz mirkli. Un tad neļaujam nekam novērst mūs no šī mirkļa, no šīs apstāšanās un novērošanas. Tie ir tie brīži, kur mēs piepeši pievēršam uzmanību tai vietai mūsos, pa kuru mūsos ieplūst gars. Un šos brīžus mums nevajadzētu novērtēt par zemi. Tie varbūt ir tie lielākie, kas pabaro mūsu dvēseli, kurai tāpat kā ķermenim pietiek tikai ar dažu minūšu ilgu ēšanu, lai saņemtu spēku daudzu stundu darbam un dzīvēm. Tie ir brīži, kad mēs sev jautājam, kāpēc mēs te esam, un kas mēs esam, un kāpēc mēs daram šo vai ko citu.
Tieši šie brīži mūs atšķir no mašīnām un funkcijām, jo mēs pievēršamies tam, no kurienes viss sāks. Tie brīži, kuros mēs distancējamies no sava ego un kaut uz mirkli neļaujam tam vienīgajam noteikt mūsu likteni. Un šie brīži ir tie, kas kaut ko saka par mums. Tādā pašā veidā mēs varam paskatīties arī uz to, ko mēs evaņģēlijos saucam par Jēzus brīnumiem, par ko arī runāja šī vieta no Marka evaņģēlija. Arī tie nereti ir kā tādi mazi punktiņi, iepratī tam, kā mēs visu saprotam, interpretējam un redzam, bet ir vērts pievērsties šiem mazajiem punktiņiem, jo tajos slēpjas lielas enerģijas resursi. Arī pa tiem mūsos un visā esībā ieplūst kāds gars. Evaņģēlija patiesībā stāsta mums netik daudz par brīnumiem, kā par Jēzu. Evaņģēlija nemaz nav tādu visādu neparastu atgadījumu krājums, bet stāsta par Jēzu dzīvi, kā mēs to zinām. Un tie atklāja mums tādu laikmetu un domāšanu, kurā viskaut kādi brīnumi nav nekas neparasts. Jaunai derībai šķiet nav nekādu problēmu ar to, ka dažādi nozīmīgi cilvēki, kā magi vai ķeizari vai dievības un pat visādi gudrie, vienlaikus ir arī brīnumdari. Skaidrs, ka arī Jēzum ir jābūt par brīnumdari, ja jau visi tā laika nozīmīgākie cilvēki tādi ir. Tas nav nekas neparasts. Tas, ka mums tas šķiet neparasti, liek mums jautāt vienu citu jautājumu. Bet kas tad mūsu laikmetā mums šķistu neparasts? Kas mūsu laikmetā tiem cilvēkiem no evaņģēlija laikmeta šķistu neparasts? Kas raksturotu mūsu laikmeta gudros? Ka viņi iesaistās labdarībā, ka viņi runā par meditāciju un apzinātību, ka viņi uzstājas mēdījos. Tas, kas mums šķiet ļoti parasts, bet tiem evaņģēlija cilvēkiem liktos pilnīgi neiedomājami. Jā, kāda veida darbi apliecina mūsu laikmeta vārdus? Kas ir tie darbi, kas liecina par mūsu laikmeta cilvēkiem vairāk nekā viņu vārdi? Un vai kas tas būtu? Protams, tas Jēzus laikmetā būtu kas neparasts. Bet ne brīnumi. Jo tas ir kaut kas parastam laikam. Bet tas, kas bija neparasts tajā laikmetā un domāšanā un uztverē, ir pati Jēzus dzīve, attieksme, vērtības un nostājas. Tas ir kaut kas neparasts tad un arī tagad. Tāpēc patiesībā jautājums par to, vai tādi brīnumi, kā aprakstīt evaņģēlijos, viņu varēja vai nevarēja būt, tas ir visnotaļ otršķirīgs. Brīnumi evaņģēlijos ir iemiesoti vārdi. Darbi, kuri par Jēzu liecina vairāk nekā viņa vārdi, jo pēc augļiem būs tos pazīt. Teologs Klaus Berger saka, ka stāsts nav par brīnumiem, vai tie notikuši vai nē. Daudz interesantāk tēma ir, ko brīnumi saka par Jēzu, kā tie pasvītro viņa būtību, dzīvi, misiju. Iespējams, kad domājam par brīnumiem, kas aprakstīti evaņģēlijā, mums būtu daudz vieglāk tos izprast, ja mēs tos mazāk saistītu ar Jēzu kā ar personu, bet vairāk ar viņu vēstījumu, vairāk ar viņu misiju. Ja mēs šiem brīnumiem pieietu tā, kā mēs pieejam sakramentiem, kristībai, vakarēdienam, mēs necenšamies noskaidrot šos sakramentus kaut kā faktoloģiski un ar tādu zinātnisku metodu, tā vietā mēs tos akceptējam un saņemam, kā kristīgajā tradīcijā pieredzamu norisi, kura norāda un izaicina mūs uz pārvērtībām. Sakramenti ir pārvērtību metaforas. Tieši tādas pašas metaforas ir arī brīnumi, kuri līdzīgi kā sakramenti ir vienlaikus reāli un vienlaikus nepierādām. Norises, par kuru iedarbību un to izraisītām pārmaiņām mēs nešaubamies, taču tajā pat laikā tās vairāk nevis ko rada, bet liecina par to, kas jau ir, un izaicina tam, kas ir, augt un tapt vēl labākam. Un tas, ka Jēzus ne tikai runāja, bet arī rīkojās, ir aicinājums un paraugs arī mums nepalikt tikai pie vārdiem.
Viņa mantojums ir ne tikai jauns vārdu un tekstu krājums, ko uzstatēt uz kādu plaukti, bet aicinājums attiecīgi rīkoties un bieži neparasti rīkoties. Tāpēc arī kristīgais dievkalpojums, kurā šajā brīdī piedalāmies, radās no ebrejiskā vārda dievkalpojuma, tiem visiem vārdiem pieliekot klāt pieredzi un rīcību, ko mēs saucam par svēto vakarēdienu. Tāpēc mūsu postmodernajā laikmetā, kur cilvēka lielākā vajadzība kļūst nevis dzirdēt vēl kādus jaunus tekstus un izlasīt vēl kādas jaunas grāmatas, bet gan iegūt pieredzi, tieši kristīgā tradīcija ir tā, kas var piedāvāt to, kas cilvēkiem šajā laikā ir ļoti nepieciešams. Ja vien tā pati nav iegrimusi pārāk dziļi tekstos un papīros. Diez vai mūs mainīs vēl viens sprediķis, bet mūs mainīs pieredze. Un to mēs labi zinām, ka fundamentālākās izmaiņas mūsos notiek nevis no sastapšanās ar tekstiem, bet ar dzīvi un brīnumi. Tāpat kā sakramenti, vai brīvprātīgais darbs diakonijā vai slimnīcā, vai dziedināšanas ceļš draudzes nometnē, vai eļas sveitīšanas brīdis nometnes dievkalpojumā, vai klusējošā meditācija sēžot vai staigājot un daudz kas cits, tas viss piedar pie kristietības kodola daudz vairāk, nekā mēs kādreiz domājam. Pietam zīmīgi, ka laikmetā, kad skepsi pret Jēzus brīnumiem bija jau īpaši liela, pāris gadsimtus atpakaļ vai pagājušā gadsimta arī tagad, savu nozīmi zaudē arī vakarēdienas un dievkalpojumi pārvēršās par kādu tīri intelektuālu lietu. Taču šodien, un tā ir tā izjūta, ka tas viss pamazām iegūst jaunas krāsas, un to mēs visi manam, un pie tā augšanas mums visiem jāsadarbojas. Tas viss liecina, ka mums pieder vārdi, kas nav tukši, un mēs paši vēlamies būt šie vārdi. Vārdi un teksti, likumi un paragrāfi rada institūcijas, bet Jēzus ir lielāks nekā visas institūcijas un lielāks nekā visi pravieši. Tieši viņa darbos. Tieši tajā, ko dara kristietība un baznīca. Cilvēki vai nu sajūt Dievu klātbūtni, vai arī nesajūt. Tieši darbība, jā, neparastas lietas un zīmes, ir tās, kas kristietība izveido par kaut ko tik atšķirīgu no sava laika citām reliģijām un pasaules uzskatiem. Tieši tas, ko darīja pirmie kristieši, ir kaut kas tāds, kas radīja kristietību. Rīcība ir tā, kas kaut ko padara par kristīgu vai nē. Nevis tikai kristīgi vārdi, dziesmas, teksti, bet darbi. Kaut kas ir kristīgs ne tāpēc, ka tas runā par Dievu, bet tāpēc, ka tā efekts, augļi, rīcība un rezultāts atspoguļo Jēzus rīcību, attieksmi un aicinājumu. Nekas nav kristīgs no paša sākuma. Nec skola, nec radio, nec vārdi, mūzika, nec kalpošana. Tas tāds kļūst tikai darbībā. Kad kļūst acīm redzams, kas ir un kas nav. Jo tieši rīcība stabilizē un integrē. Rīcība ir vārdu piepildījums. Tā piemēram, nu, ja viņš mani nekad nenoskūpst, tad visi viņa vārdi par mīlestību ir nieka vērti, vai tad ne tā? Jo tieši rīcība rada veselumu un viengabavainību. Cilvēks top vesels no rīcības, nevis tikai no vārdiem. Un tas ir tas, ko evaņģēlija nenogurstoši apliecina. Un tāpēc laikmetā, kuram iet ļoti grūti ar Jēzus brīnumiem, un kurā tādi brīnumi, par kuriem stāst evaņģēlija, nenotiek, mums jāpievērš uzmanību nevis tam, kas nenotiek, bet tam, kas notiek. Tam, kas izbrīna mūs, tam, kas šķiet neparasts mums, tam, kas pārvērš mūs, tam, kas ko jaunu rada mūsos. Un tieši šie bieži vien mazie dzīves notikumi arī liek pārvērtēt daudzus vārdus. Jo arī Jēzus, un to spilgt atko evaņģēlija, viņa dzīve radīja telpu, kurā visiem jautājumiem ir tiesības būt. Arī šaubām un neziņai. Tādu telpu, kurā nekas nav akmenī cirsts. Tādu telpu, kurā no jauna tiek izteikts tas, kas mēs esam, un arī, kam mēs ticam. Un tā ir ļoti augvīga telpa, radoša telpa. No šādas telpas mums nevajadzētu nekādā ziņā baidīties vai no tās izvairīties. Šobrīd
Vācijā topot kāds neparasts projekts ar nosaukumu Mūsu kredo, jeb mūsu ticības apliecības. Šī projekta ietvaros cilvēki tiek aicināti no jauna formulēt savu ticību. Un šie katra paša izveidotie ticības apliecinājumi drīz būs pieejami šī projekta mājas lapā. Vienu no šādiem mūsdienu ticības apliecinājumiem es gribētu jums šodien nolasīt. To ir uzrakstījis kāds šī laikmeta nozīmīgs teologs, lielas kristīgas kopienas vadītājs Eiropā. Kad mēs to dzirdēsim, mēs varam vērtēt, ko no tā pieņemam, ko nē, tas ir katra mūsu paša ziņā. Bet tas rada ieskatu par to, kas vienam mūsdienu kristīgam cilvēkam ir ticība Dievam. Ieklausīsimies. Es uzticos dzīvei. Pirms miljoniem gadu tā piepeši bija klāta. Neviens nezina, no kurienes tā nāk. No sākuma sīki vienšūņi, tad aizvien kompleksāk, daudzveidīgāk, krāsaināk, fantāzijas pilni gan neglīti, gan skaisti. Un tagad arī es esmu te. Viena īsa evolūcijas epizode radusies no mazajiem iesākumiem no dažām šūnām. Taču jau pašā iesākumā viss ir manī ielikts. Mana seja, dzimums, spējas, apziņa, ilgas pēc kaut kā lielāka, mana pateicība par to, ka esmu. Es uzticos dzīvei. Un ticu, ka visā darbojās kāds noslēpumu pilns spēks, kuram ir noteikts mērķis. Mīlestība. Es to saucu par Dievu. Es tikpat kā neko nezinu par Dievu. Taču es jūtu, ka tas, ka viņu meklēju, ir man dziedinoši. Es vēl neesmu ticis galā ar Jēzu. Viņš kļuva mans draugs jau tad, kad biju vēl tikai bērns. Mani apgaroja viņa smiekli. Stāsti par viņu mani ietekmēja vairāk nekā visi citi stāsti. Kad es kļuvu vecāks, es pamanīju, ka daudz kam, kas tiek sacīts un paveikts viņa vārdā, nav daudz sakara ar viņu pašu. Tais notrād dažkārt par neprātīgu neīstenojam tika pasludināts tas, ko Jēzus sacīja skaidri, bet daudz, kas par ko viņš nebild ne vārda, kļuva daudziem svarīgāks. Ticības apliecībās starp piedzimšanu no jaunavas un krustā sišanu ir tikai viens komats. Ar to man ir par maz, lai smeltu krāsas no Jēzus līdzībām, kaunas prediķa izaicinājumiem un no aicinājuma par spīti visam uzticēties Dieva valstības augšanai mūsu vidū un tapt Jēzus atspirdzinātam un vadītam. Man šķiet, ka arvien mazāk es saprotu, kas viņš ir. Tomēr sajūtu, ka tikai viņa klātbūtnē es varu piedzīvot to, kas esmu es. Viņa kurpes ir man daudz par lielu. Es nekad tās neaizpildīšu visas. Taču vienmēr un atkal es varu mēģināt sekot viņa pēdās un to, ka to daru, nekad neesmu nožēlojis. Neaptverams un netverams ir Dieva gars. Te vētrains, te maigi runājoši klusums, sajūtams manī, Svētajos brīžos, kopībā pie tā kunga galda. Šis gars pilnvarot cilvēku apliecināt patiesību, nereti arī ar savu pašu dzīvi. Viņš pārspēja kultūru robežas un māca tādu sirds valodu, ko saprot visi. Šis gars ir lielāks nekā reliģija, gan kristīgā, gan vispārējās kopā. Viņā sabrūk visi pretstati, viņš pūš, kur vēlas un reizē pakļaujas mūsu lūgumiem pēc tā klātbūtnes. Un kur viņš pūš, tur rodas brīvība. Viņš ļauj sev uzticēties par spīti mūsu pieredzē un redzēšanai, un es esmu šī gara apgarots. Tāda lūk ticības apliecība. Varbūt arī mums katram būtu jāuzraksta savējā. Un jāpiedzīvo, ka ticība ir kaut kas, kas balstās ne tikai kādreiz izteiktajos vārdos, bet arī manos un šodienas vārdos. Un gal galā apzinoties, ka šie vārdi gan senie, gan šodienas, tie visi nāk no tā punkta mūsos, no tās vietas mūsos, kur mūsos ieplūst gars. Un ceļ augstāk, vada tālāk un paceļ pāri visam, ko cilvēks pats ir būvējis. Un arvien vairāk mūs iebūvē tajā, ko dara Dievs. Āmen.